Latvijas Zinātņu akadēmija ir izcila padomju laika būve, savulaik pirmā augstceltne Latvijā. Tā celta 10 gadus. Savulaik šeit strādājuši spēcīgākie prāti dažādās zinātnes jomās. Taču pat labam Zinātņu akadēmijas telpās atrodas 113 dažādi uzņēmumi. Pēc nejaušības principa dosimies izpētīt, vai tie ir kā saistīti ar zinātni. Sveicināti, atvainojos Latvijas televīzija. Mēs meklējam zinātnieku šodien mājā. Te nav? Nav. Ar ko jūs nodarbojaties? Alfa Līgums. No, tas ir automašīnas vai? Nē, nekustam īpašam. Nekustam īpašam. Nu, skaidrs. Augstceltnē savu uzņēmumu biroju telpas noīrējuši dažādi uzņēmumi. Piemēram, Latgales priekšpilsētas tirdzniecības centrs. Ēkas 10. Stāvā vairākas telpas aizņēmus labdarības organizāciju. Tāpat šeit vietu atraduši dziednieki. Mums jau nav ar zinātniekiem nekāda sakara. Vispār mums tikai ar dziedniecību. Redziet, pie mums ir dziednieki. Ja jums tikai par zinātniekiem vajag, tad noteikti mācīties tur vienu zinātnieku. Ir zinātnieks kāds, ja? Jā, jā. Rīkstējums, kur atrodas jūsu zinātnieki akadēmijā? Kādu mūsu? Es esmu viens tikai. Zinātņu akadēmijā, kā ziniet, oficiāli jau nu, ar zinātni kā tāda, jeb zinātniskās tēmas neatrisina. Ja? Es paliku šeit no Ventspils starptautiskā radioastronomijas centra. Novērojam, ka ne visos akadēmijas stāvos ir veikts mūsdienīgs remonts. Piemēram, ceturtais, kas izrādās tehniskais stāvs, vairāk atgādina noliktavu. Tur atrodas padomju laika mēbeles. Putekļi liecina, ka tās sen neviens nav izmantojis. Labdien! Mēs esam Latvijas televīzijas. Mēs zinātniekus meklējam. Zinātnieki? Jā. Jums jāiet ir uz otro stāvu. Tur viņi pulcējuši. Bet ēka ir tik liela. Citos stāvos nav? Citos stāvos ir pašur tur par istabām. Bet galvenie zinātnieki mums ir prezidijā pulcējušies. Arī pats Zinātņu akadēmijas prezidents neslēpja, ka šobrīd augstceltnē patiešām ar zinātni saistītu uzņēmumu un cilvēku ir ļoti maz. Pēc 1992. Gada, kad Latvijas jaunajai neatkarīgajai valstī savā veidā bija jāpiedzīvo ekonomiskas transformācijas un arī tas atspoguļojās zinātnes struktūras pārveidēs, ne uz to labāko pusi, varētu teikt, sabrūkot vienai ekonomiskai sistēmai, ar to saistītās zinātnes struktūras arī cieta lielu sagrāvi. Un reizē ar to šī ēka, kas visa ir bijusi pilna kopš tās uzcelšanas brīža ar zinātniskiem institūtiem, kuri gan pārsvarā bija, kā teikt, humanitārie institūti, samazināja savas platības, palēnām, kā teikt, pārcēlās uz augstskolām un, protams, kā zinātnes administrēšanas, zinātnes pētnieciskā darba funkcija šajā ēkā samazinājusies ir ļoti kritiski. Zinātniekiem aizejot nolemts piepelnīties un, lai sektu saimnieciskos izdevumus, telpas tiek izīrētas jebkuram gribētājam. Atceros, kad es parakstīju pavēli pirms pāris gadiem, tas vēl bija Latu izteiksmē, tātad viņi svārstījās no vislētākajām biroja telpām, kuras īrēja institūta zinātniski pētnieciskie, tie bija 4,5 lati, tātad mums ir tas 7-8 eiro par kvadrātmetru, līdz 10 latiem kvadrātmetrā. Latvijas Zinātņu akadēmija šobrīd ir pārvērtusies par teju vai biznesa centri, un tas vienīgi finansiālu apsvērumu dēļ. Tādēļ, diemžēl, jāsacina, ka šajā namā ar zinātni saistītu cilvēku ir ļoti maz.